Apritējis gads kopš Krievija uzsāka pilna mēroga iebrukumu Ukrainā. Ar dažādu intensitāti turpinoties aktīvajai karadarbībai, Ukrainas varas iestādes aktīvi turpināja arī diplomātisko darbību, kas galvenokārt bija vērsta uz rietumvalstu pārliecināšanu par aizvien jaudīgāku bruņojumu piešķiršanu Ukrainai. Tikmēr ASV prezidents Joe Bidens un NATO ģenerālsekretārs Jens Stoltenbergs trešdien Varšavā tiekoties ar NATO austrumu flanga valstu līderiem, atkārtot uzsver, ka pasaulē spēcīgākā militārā alianse, atbilstoši NATO līguma 5. Panta saistībām, ir gatava pretoties iespējamai Krievijas agresijai un aizstāvēt katru centimetru no NATO dalību valstu teritorijas. Turpmākajās minūtēs saruna mums pievienojas NATO strateģiskās komunikācijas izcilības centra direktors Jānis Sārts. Labrīt! Labrīt. Jā, Krievijas agresijai Ukrainā gads. Nu, jāsacīn, ka Ukraina tiešām pašaizlaidzīgi turpina cīnīties par savu brīvību un neatkarību. Nu, secinājums par otru pusi varētu būt tā, ka Putins ir saglabājis savas pozīcijas. Tomēr kaujas laukā ir mainīti dažādi komandieri atsevišķām vienībām. Un, nu, salikot visu kopā, nu, demokrātiskā pasaule saprot, protams, ka Ukraina ir jāuzvar, bet Krievijai jāzaudē. Tādu redzamu cerību jau pagaidām nav. Uz uzvaru? Jā. Es domāju, ka Ukraina uzvarēs. Šajā ziņā, principā, tas, kā es redzēju situāciju, man liekas, mēnesi kopš karš bija sācies, nekas nav mainījies. Tie lielie parametri nemainās, bet, protams, ir liels jautājums, kad tas notiks un kādā veidā tā uzvara izskatīsies un kādus notikumus Ukrainas uzvara iesāks citās vietās. Tas, ka tas nenotiek ātri, tas, ka tas notiek ārkārtīgi asiņaini, un ka Krievija met, tais pamatā jau Putins met tajā visā, visu, ko viņš vien var, un pamatā Krievijas iedzīvotājs ir tas, kas ir devis iespēju viņam šobrīd noturēties. Viņam, es piekrītu, protams, prezidentam Zelenskijam, viņš joprojām, ja varētu, gribētu ieņemt Kievu. Šī Krievijas ofensīva principā parādīs, cik daudz vēl nu, viņiem ir pieejami resursi un iespējas, bet es domāju, lai ko viņi rādītu, viņiem neveiksies. Un tad mums atliek gaidīt Ukrainas pretofensīvu, kur ļoti būtiska sastāvdaļa ir tas, cik lielā mērā mēs kā rietumi atbalstam Ukrainu ar ieročiem, moderniem, labiem, kvalitīviem ieročiem. Un arvien svarīgāk, cik daudz munīcijas mēs viņiem varam piegādāt, kas mums, diemžēl, nu, mēs esam saražojuši par maz. Kas jums Jā. Liekas secināt, kā jūs tikko teicāt, visticamāk, Krievijai neveiksies šajā ofensīvā? Es jau kopš sākta gala saku, ka karus uzvar nevis tanku skaits vai cilvēku skaits, bet apgādes sistēmas un komandvadības sistēmas. Un tieši šajās divās jomās Krievija ir izrādījusies pat negaidīti vāja. Priekš tā, pat mums, kas nu, tā kā orientējās Krievijas sistēmās, nu, tā kā daudz korumpētāk un vājāk. Šajās dienās Ņujorkā ANO dalību valsts pulcēs uz dažādām sesijām, un Ķīna vakar paziņoja oficiāli savu nostāju, paužot, ka tās saglabāšot neutralitāti. Tai pašā laikā Ķīna pauda nosodījumu tam, ka rietumvalsts piegādā ieročus un bruņojumu, Ukrainai sakot, ka tas tikai pielējot eļu ugunī un nekādu risinājumu mieram neradot. Cik šobrīd mums bažīgiem par Ķīnu ir jābūt? Nu, tas ir, teiksim, tā ir tā joma, kurai jāsako rūpīgi līdz pirmkārt. Protams, jāsaprot, ka tas skaistais vārds, mēs esam pa mieru un lai panāktu mieru, nedrīkst dot Ukrainai ieroči, ir faktiski nostāšanās Krievijas pusē. Tur šaubu nav un nevajadzētu tādām būt. Jautājums ir, vai Ķīna būs gatava darīt to, ko Amerika šobrīd brīdina, sāk piegādāt Krievijai bruņojumu, jeb letāls ieročus, kā tas tiek formulēts. Tas, protams, var radīt nu, tādu arī savu jaunu sniegbumus efektu, jo, protams, tas nepalikt bez atbildes no rietumu puses, ir īpaši ASV puses. Un kur šī dinamika aizvestu, tai skaitā arī kara kontekstā, bet arī citos kontekstos grūti paredzēt. Līdz ar to, jā, tas ir tāds bažīgs elements, par ko mums jāsako līdz. Nav skaidrs, kā Ķīna galu beigās
nolems rīkoties, bet tā ir joma, kurai jāsako līdz, tam ir liels svars. Jo šobrīd Krievijai ieročus piegādā Irāna, piegādās citu arī virkna Āfrikas valstu, veco padomju bruņojumu, kas izrādās vēl nu, vairāk vai mazāk kaut cik darboties spējīgs ir, bet ja tajā visam pieslētos arī Ķīna, tas noteikti būtu ārkārtīgi tāds pavērsiena brīdis. Jā, nu tas noteikti. Kā jau teicu, būtu pavērsiena brīdis, būtu noteikti atbilde, un kā es teicu, tur jau tāds sunnieka bumbas efekts ir iespējams. Savā ziņā otra lieta, tas, ko mēs varam secināt, kādas valstis, kuras piegādā šo te ekipējumu un ieroču Krievijai, norāda, un tas nav jauns un moderns. Tas tiešām, kā jūs norādījat, vecais padomu ekipējums, tas norāda, ka tā situācija Krievijā, ar ekipējumu, tai skaitā ar artilērijas, ir daudz drūmāk nekā daudz prognozēja. Kas ir labi? Dažādi vēstījumi, protams, šajās dienās, dažādas uzrunas teiktas. Un paraugoties uz tādu informatīvo telpu, man nedaudz plašāk, kas ir tas vēstījums, kas dominē, vai ir tāds, nu, tāds skaidrāks vēstījumu pārsvars Ukrainas pusē informatīvajā telpā? Eiropa noteikti. Nu, par to nav šauba. Eiropa Ziemeļamerika viss ir skaidrs. Nu, par Krievijas iekšēni, nu, tur mums nav nekādu ilūziju, kas notiek. Tur nekādas svārstības nav? Nu, vismaz noteikti, nu, tādas, ko mēs varam sajust, noteikti nav, bet, nu, protams, ieskats Krievijas sabiedrības patiesajās domās, nu, ir nosacīti ierobežots. Un, ja mēs runājam par pasauli, Āfrika, Dienvidu, Austrumu, Āziju, tur notiek šobrīd cīņa par to, kura vēstījums, kur stāsts uzvarēs, un jāsaka, ka tā ir tā vieta, kur Krievijai diezgan labi veicies. Viņi šo te pēckoloniālo sentimentu ir varējuši daudzās pasaules valstīs labi izmantot savā labā, un nu, tā ir tā joma, kur mums gan ukraiņiem, gan mums kā rietumiem vēl jāstrādā. Nu, un, protams, šis gads ir licis pavisam citādāk pārvērtēt mūsu pašu drošību. Tam skaidrs apliecinājums arī ir šā gada budžeta projekts, kur tiešām ļoti liels finansējums tieši drošības stiprināšanai. Bet runājot par pašu drošību Lietuvas prezidenta padomnieku šonedēļ izteicās publiski, ka Krievijas algotņu Vāgneru grupa varētu īstenot iebrukumu Baltijas valstīs, tādējādi mēģinot pārbaudīt, nu, cik tad mēs esam gatavi, kā strādā mūsu drošības sistēmas. NATO strateģiskās komunikācijas centra rīcībā. Kāda informācija ir? Es teikšu tā, līdz šim Kremlis ir demonstrējis skaidru nevēlēšanos provocēt NATO uz iesaistīšanos šai konfliktā. Kaut vai atcerēsimies Baidena vizīti Kievā. Skaidri, vienkārši. Tā teikt, pirkstiņu nepacēla. Es nedomāju, ka viņi būtu gatavi mainīt šo nostāju, bet tas, ka Prigožins šobrīd ir savā veida izmisumā un varētu mēģināt pievērst uzmanību, to izslēgt nevar. Bet es nedomāju, ka Kremlis būtu devis tam zaļo gaismu. Bet runājot par mūsu pašu drošību, es domāju, mums šeit būtu lietā atcerēties vienu lietu. Svarīgi ir bruņojumi, ir militāra gatavība, bet gala beigās, kā kaujās Ukrainā, uzvar to cilvēku griba, kas ir stiprāka. Un tas ir tas, kas, manuprāt, mums visiem jāpaņem, ka ne tikai bruņojums un apmācība, bet tā mūsu griba ir tas, kas ļauj mums justies un būt drošiem un nepieciešamības gadījumā uzvarēt. Un tas ir tas, pie kā mums jāstrādā un ko mēs nedrīkstam ļaut citiem sagraut. Un to visa gada garumā ir pierādījis Ukraina, sākot jau ar pagājušo gadu, kad prezidents Zelenskis teica, man nevajag braucienu prom, man vajag ieročus. Jā, un es atceros šajā pašā studijā tieši pirms gada es teicu, es ceru, ka Ukraiņa pārsteigs pasauli, un manuprāt, viņi to ir tiešām pilnā apjomā.